Un globālajā sāncensībā starp ASV, Krieviju un Ķīnu virsotnē nonāks tā valsts, kurai būs strateģiski ietekme abās pārējās, bet Krievija nepieciešama kā pretsvars Ķīnai Eirāzijas kontinentā. No Maskavas ziņo Viktorija Terentjeva. Natālija izlēma mācīties ķīniešu valodu, ticot, ka tam ir nākotne. Pēc gada Šanhajas universitātē gan atgriezās Krievijas galvaspilsētā. Šanhajas dzīves ritms nebija viņai piemērots. Tagad strādā vienā no Maskavas licejiem, mācot ķīniešu valodu skolēniem. Un pieprasījums ir. Vecāki ķīniešu valodu uzskata par perspektīvu un vēlas, lai viņu atveses to mācītos. Gada laikā visā Krievijā par 11,5 tūkstošiem pieaudzis ķīniešu valodu apgūstošu cilvēku skaits. Valdība propagandē, ka Ķīna tā ir nākotne un ka mums ir jāuzlabo attiecības ar Ķīnu. Pašreizējā ASV prezidenta ārpolitikas padomnieks 94 gadus vecais Henrijs Kissingers par strateģisko trīstūri ASV, PSRS un Ķīna runāja vēl tad, kad bija valsts sekretārs prezidentu Ričarda Niksona un Džeralda Forda laikā 20. Gadsimta 70. Gados. Nemainīgs paliek jautājums, kas atradīsies trīstūra virsotnē. Trumpa politika, ievērojot Kissingera ieteikumus, varētu būt Ķīnas ambīciju bremzēšana ar Krievijas palīdzību. Ņemot vērā, kādu lomu ASV pati sev uzņēmusies unipolārajā pasaulē, viņi cenšas nepieļaut jaunu līderu parādīšanos globālajā konkurencē. Tāds līderis šobrīd ir Ķīna. Rietuma medijos diskusijas par strateģisko trīstūri notika arī pirms G20 līderu tikšanās Hamburgā. Tomēr secinājumi nav glaimojoši. Gan ASV, gan Krievijai ir nepieciešama Ķīna. Tadējādi nevilšus tieši padebešu impērija atrodās trīstūra virsotnē, apdraudot ASV pozīcijas. Trump vēlētājiem solīja atgriezt darba vietas no Ķīnas atpakaļ Amerikā, bet pēc ievēlēšanas pirmās sarunas notika nevis ar Pekinu, bet Taipeju. Savukārt Taivānu Ķīnas tautas Republika uzskata par savas valsts separatisku teritoriju. Tikām Ķīnas prezidents Si Dzinpins apgalvo, ka visciešākie kontakti viņam šobrīd tieši ir ar Krievijas līderu Vladimiru Putinu. Pēdējo 4 gadu laikā abi līderi tikušies jau 22 reizes. Pilnīgi skaidrs, ka šī ir tā klasiskā schēma, kuru Kissinger kungs izspēlēja padomu laikos 1978. Gadā. Tad starp Ķīnu un ASV tika noslēgta vienošanās. Šodien tas būtu praktiski neiespējams. Trumpa prezidentūrai nebijuši izaicinājumu metuši arī komunistiskā Ziemeļu Korejas strauja soļi kodolieroču un balistisko raķešu izstrādē. Uzskata, ka šajā jautājumā ASV praktiski nevar virzīties bez Ķīnas un Krievijas.